Es pat varētu kaut ko. Es varētu apņemties kaut ko izdarīt, ja rastu gojos pa nulēm izšaut 20-nieku. Es būtu. Ko tu iedarīt? Sacer dziesmu par biatlonu. Nē, jā. Ļoti labi ideja. Man tēvs bija PSRS biatlona izlasē, tā kā kopā ar Tā kā man biatlons ir labi. Tā puslīdz atstāvēs. Es domāju, ka mats nodiešana, tas ir baigi neinteresanti. Labi, uzacis labi. Aiziet. Vienu uzacis. OK, skatītāji, tad, ja Rostar Gojos sašaus, tad gaidiet, ka nākamajā koncertā kādā ar vienu uzacu. Sarunāt? Viņš atauga. Sacīt darīt. Nu jā, labi, OK. Sarunāt! Šķirārā! Šūt izgriezīt!